Dzirdot vārdu salidojums, visbiežāk velkam paralēles ar skolu, taču neretas novada Erberģes muiža uz šo sajietu pulcēja visdažādākos Latvijas pašvaldību putnus. Delegāciju sagaidīja šarmantie baronese un barons. Viesus iepazīstināja ar muižu, parkā aktīvai izklaidē notika dažādas atrakcijas kopā ar muižas leģendu tēliem. Lai uzkrātu spēkus dienas turpmākajām aktivitātēm, viesi ieturēja pusdienas mūzikas pavadījumā. Līdz šim, man liekas, Neretas novadā nav bijis tik nozīmīgs un liels pasākums, ka ir tik daudz cilvēku. Līdz ar to darba bija daudz, plānošanas bija daudz, bija vajadzīga komanda, kas cītīgi strādāja, domāja, plānoja, katru soli gandrīz vai šeit bija jāsaplāno. Mēs neesam tik liels novads, bet kopīgi, ka dara, tad var izdarīt. Mums ļoti svarīgi ir tā kopības sajūta, ko mēs jūtam svinot svētkus, strādājot kopā, veidojot novadu. Un tāpēc es ceru, ka šīs dienas pasākums, kur sapulcējušies 17 novada, arī izvērtīsies ar vienu tādu vienreizēju kopības sajūtu. Vēl jau vairāk, kad visiem šiem novadiem ir viena tāda unikāla iespēja. Viņiem ir iespējas lidot, tātad traukties uz saulainām tālēm, būt priekšā visiem un augstumu baudīt to lielisko brīvības sajūtu. Vēlāk interesants apmeklējums un ekskursija norisinājās Lielopu izsoļu namā Neretas novada Mazzalves pagastā. Tur viesus iepazīstināja ar izsoļu procesu, darbību un pieredzi. Vadītājs prata sasmīdināt stāstot dažādus kuriozus gadījumus. Iepazīšanās ar novadu turpinājās daudzos apskates objektos, piemēram, senākā Luterāņu baznīca Sēlijā un ceļš uz Jāņa Jaunsudrabiņa vidusskolu vien ir leģendām klāts. Šim pasākumam mērķis ir komunicēt, iepazīties ar citām pašvaldībām, izveidot savstarpēju sadarbību un lielākoties arī sava veida izklaide ar izzinošu sadaļu, jo te iespēja cilvēkiem ir iepazīt novadu un līdz ar to arī mērķis ir tieši mums, kā tiem, kas uzņem šos viesus, parādīt to, ar ko mēs lepojamies novadā. Mēs gulbinieši esam ļoti, mēs ļoti daudz organizējam dažādus pasākumus un bieži vien braucam pie otra ciemos un skatāmies, kā tad viņi tur organizēja. Un šodien mēs jau esam ielikuši augstāko novērtējumu. Mums ļoti, ļoti patīk šeit. Šogad ir vēsturisks mirklis, jo pirmo reizi salidojums norisinās Zemgalē, proti Neretas novadā, taču pirmsākumi meklējami Gulbenē, kur bijušais priekšsēdētājs Nikolais Stepānovs aizsāka ideju par putnu satikšanos. Viņš bija ļoti ilgadējis pašvaldības vadītājs, viņš zināja Latvijas pašvaldības, zināja Latvijas pašvaldību ģērboņus. Pats ļoti jauks, atraktīvs cilvēks un ienāca prātā, un viņš Gulbenē sapulcināja visas pašvaldības, kurām ģērboņos ir putni. Kā redziet, tas ir bijis veiksmīgi, jo šogad ir jau 15. Gads. Tas tā zīmīgi, uz apaļajiem 15 gadiem putnu pašvaldību salidojums notiek viņa dzimtajā vietā. Tas, kur salidojums notiks nākamgad, tiks izlemts pārunu ceļā starp pašvaldību vadītājiem. Par svētku noskaņu gan katru reizi rūpējas ģerboņa putns. Neretas novada pūce šogad veiksmīgi parūpējās par zinību un vēstures vērtību izzināšanu.